Izturības sporta veidi tādi kā distanču slēpošana, biatlons un orientēšanās sports iespējami Madonas novada raksturojošie sporta veidi. Šādas vīzijas īstenošanai tiek plānots veidot sporta internātu, kam gadā tiktu piesaistīti līdz 30 talentīgi jaunieši 7. Līdz 12. Klašu grupā. Tiktu nodrošināta gan dzīves vieta, gan profesionālam līmenim atbilstoši treniņu apstākļi, kā arī izglītība un brīvā laika iespējas. Mēs esam ceļā uz to, lai juridiski pieteiktu Smetaris Silu kā nacionālā sporta bāzes statusam. Un, protams, materiāla tehniskā bāze mums ir. Mums ir jādomā attīstīt nākošais etaps, proti mums ir jāiegulda gan darbs, gan finanšu resursi, lai attīstītu teiksim, sportisko izaugsmi, lai audzinātu augstas kvalifikācijas un augstu sasniegumu sportistus. Sagatavošana profesionālā sportista karjerai, izglītība un kvalitatīva brīvā laika pavadīšanas iespējas. Visa apvienošana, nodrošināšana nav viegls uzdevums ne skolēniem, ne to ģimenēm, ne arī mācību iestādēm, tomēr veiksmīgi sadarbojoties, to ir iespējams panākt. Mēs esam runājuši arī par to, ka ir jāsabalansē gan laika formātā, proti stundu grafiks un treniņu grafiks, gan skolotāju, gan dažādu konsultāciju un papildus mācību iespējas un attālinātā mācību formātiem augstas klases sportistiem, kas ir ļoti bieži izbraukumos un ir biežāk ārpus novada Latvijas nekā novadā, bet viņiem ir jāiegūst kvalitatīvu izglītību. Smeceres Sila sporta un atpūtas bāze ir viena no labākajām Latvijā. Šeit notiek augsta līmeņa sacensības, kā arī dažādas treniņu nometnes šajos sporta veidos. Tāpat arī Madonas sporta centrs, kā arī Gaiziņkalna tuvums ir labvēlīgi faktori sportista spēka un izturības trenēšanai. Madona, mēs esam izvēlējušies šos izturības sporta veidus, trīs. Es domāju, ir Latvijā vietas, kuras brīnišķīgi var attīstīt tradīcijas citos sporta veidos un koncentrējot un ieguldot finansējumu un cilvēku resursus, mēs varam kaut kādā pārskatāmā nākotnē, mēs varētu spodrināt un identificēt un spodrināt tos talentus, kurus mēs atrodam konkrētajos sporta veidos, koncentrējot viņus konkrētajās vietās pie labākajiem treneriem un labākajiem gan sadzīves, gan treniņu apstākļiem. Jautājums par finansējumu šim projektam vēl nav konkretizēts, tomēr tiek diskutēts un risinājums tiks atrasts. Visticamāk, ka jau 2016. Gada septembrī Madonā mācības un treniņus uzsāks nākotnes olimpieši.